Re, viss ēters ir te! Pirms 12 gadiem režisore Indra Roga Nacionālajā teātrī iestudēja jaunu Blaumeņa skrodardienu Silmačos izrādi. Scenogrāfiju veidoja Mārtiņš Vilkārs, slaveno Aleksandra Būmaņa mūziku jaunās skaņās ietērp Niks Matvējevs. Un toreiz Nacionālā teātra direktors Jānis Rīnks spēlēja Rūdi. Šogad lomu apgūst Igors Šeligovskis. Tā daba briest, viss ir zaļš, viss ir tāda cerību pilns par vasaru, par nākošajiem darbiem. Mēs arī patiešām ļoti, ļoti gaidām skrodardienas, jo šos ir Nacionālais teātris pie saviem skatītājiem atgriežās ar divām ļoti, ļoti svarīgām izrādēm. Tas ir skrodardienas pēc ilgāka pārtraukuma un būt vējiņi vasarā augstā. Slavenās lomas aktieri pārmanto no paudzes paudzē un Maija Doveika, kuras skrodardienās gāja tautās, šogad spēlē pindacīšu. Un trīju veceņu kautiņš ir tikpat sulīgs, kā ņemts no kādreizējiem meistariem. Atļaujam sev ņemt kaut ko no iepriekšējiem, ko viņi ir dabūjuši gatavu, ko viņi ir atraduši asprātīgu un vērtīgu un īpašu. Nu, man, piemēram, liekas Veltas Līnas slavenā auss, ko viņi izbāža sarunā, dialogā, lai visu labi dzirdētu. Tās zelta lietas jāņem, es saku, tā auss ir jāņem obligāti. Ieviņš lomtīko katra meitene. Arī Rūdas jaunajiem aktieriem ir loma, par kuru vērts sapņot, un kuru izdaļo aktieru biogrāfiju. Es arī meklēju, kāda tad ir tā mana Ieviņa. Ir tāds azarts un spēle, gribas lekt tajā dialogā iekšā un skatīties, kas tur notiks. Pirmās sajūtas, Jāņu vakars un tās smaržas un hormonu vētras. Un gribas kaut ko sadarīt pirmo reizi, pirmo buču. Es atceros pirmo reizi, kad nācu no mājas kora, tad mēs bijām tur skatuves. Tāda enerģija no skatītājiem es neesmu jūtis nevienā citā izrādē, kā šo izrādi mīlu. Tāpēc tas vēl jau vairāk ir atbildība pret skatītājiem, ka viņi gaida un cer un ēda to izrādi, ka viņam gribas arī iedot to garšīgāko variantu no sevis. Nacionālais teātris 15. jūnija vakarā uz izrādi aicinājis Ukraiņus. Un viņiem austiņās Blaumeņa skrodardienas skanēs ukraiņu valodā. Tūkotājai Līnai Meļņikai nav latviešu saknes, bet viņai bija liela vēlēšanās kādreiz iemācīties latviešu valodu. Kad es tā kā dzirdēju apkārt latviešu valodu, man tā likas tā kā dziesma, ļoti skaista. Jā, un nu, man bija interese mācīties kādu valodu. Es domāju, ka tā varbūt būtu franču valoda, bet jā, man tik patīk latviešu valoda, un neviens tā Ukraina neruna latvijski, nu tā kā nu, ukrainieni. Man bija mazliet bail, ka es to, nu tā kā varēšu pārtulkot sliktāk. Jā, ka man nebūs tik labs tulkojums, bet tagad, nu man liekas, ka nu ir labi. Skrodardienas Silmačos jau no 15. jūnija Latvijas Nacionālajā teātrī. Un līgošana var sākties. Ilze Strenga, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.